Lai izstrādātu zivsaimnieciskās eksploatācijas noteikumu saldus novadā esošajiem saldus Brocēnu un Cieceres ezeriem, šonedēļ tajos notika zinātniskā zveja un hidrobioloģiskā izpēte. Divu ezeru ekoloģija atzīta par sliktu. Plašāk stāstīja jau Benefeld no Skrundas televīzijas. Viens malā no klusiņām sēž ar pludiņu. Gluži kā ar vizuļojošām pērlēm, zinātniskās zvejas tīkls noklāts mazām zivtiņām. Tās ir no Saldus novadā esošā Brocēna ezera un ir kā signāls, ka apstākļi šai ūdens tilpē ir slikti. Par mazirplēsē zivju, saka biologs un zivju ekologs Matīs Žagars. Viņi regulē savukārt miermīlīgo zivju daudzumu. Un miermīlīgo zivju, ja viņu ir šausmīgi daudz, tā kā mēs varam uzreiz sasaistīt Saldus un Brocēnu ezerā, kur trūkst šo plēsēju. Tad viņi, piemēram, viens no mehānismiem ir, ka viņi rokās pa grunti un ieduļķo atpakaļ ūdenī. Barības jau piesārņojumi, kas ir tur vēl sakrājies no padomju laikiem, no 90. No visādiem juku laikiem. Šobrīd Saldus novadā notiek darbs pie zivsaimnieciskās eksploatācijas noteikumu izveidz trīs publiskajiem ezeriem – Saldus, Brocēnu un Cieceres. Lai to izdarītu, vispirms jānoskaidro, kādas zivis tur dzīvo, kā tās jūtas. Tādēļ šonedēļ visās trīs ūdens tilpēs notika zinātniskā zveja un hidrobioloģiskā izpēte. Saldus novadā saka, izstrādājot plānošanas dokumentus pēc jauno novadu izveides, arī aktualizējās jautājums par publiskajiem ezeriem, kā tos pēc iespējas kvalitatīvāk apsaimniekot. Jo tie dati ir ļoti veci, ja arī ir kādi dati veikti pēc Cieceres ezeru vispār, mēs nevarējām atrast informāciju, kad ir veikta izstrāde. Tāpēc tas mērķis ir saprast, kas ir zivsaimnieciskais resurss tieši. Seši. Vispirms no tīkliem izņemtās zivis tiek sagrupētas marķētos spaiņos, tad katra, pat vissīkākā, tiek nomērīta, nosvērta, no katras tiek paņemts zvīņu paraugs, jo tieši tā var noteikt zivs vecumu. Zivs līdzīgi kā koks aug visu mūžu, zvīņi aug kopā ar zivi, un zivs aug lēnāk ziemā. Tad veidojās tikai tādi blīvi riņķi, un tos riņķus uz zvīņas saskaitot. Zem mikroskopu mēs varam pateikt, cik zivs ir vecs. Un tas ir svarīgi, tāpēc, ka viņas ļoti, ļoti dažādi aug. Šobrīd no trim Saldus novadā pētāmajiem ezeriem vislabākā situācija ir Cieceres ezerā. Daudz sliktāka – Saldus un Brocēnu. Pēc izpētes katram arī būs savas rekomendācijas. Jāteic, ka zivju pētnieku darbā tika aicināti piedalīties arī iedzīvotāji, uzdot jautājumus vai ko ieteikt. Tāpēc, ka es makšķerēju šīlos ezeros, un tādēļ arī gribu zināt, kāds stāvoklis ir, un tikko redzu, jā, kas tevi no Brocēna ezera, ko vēl kārā, jā, tajā es diezgan bieži makšķerēju, un nedomāju, ka tik milzīgi daudz mazās zivtiņas. Cerēju, ka daudz labāks stāvoklis ir, bet nav. Projekts tiek īstenots ar zivju fondu atbalstu. Tas noslēgsies novembra beigās, bet līdz tam plānota publiska diskusija ar interesentiem. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija.